Re, viss ēters ir te! Teiksim, šis diplomātiņš ar viņu vizīti kartēm. Kad 1940. Gadā Saldu un Ecilā Meža ielas mājiņā piedzima Māris Čaklais, neviens vēl nezināja, ka viņš būs viens no sava laika lasītākajiem dzejniekiem un publicistiem. Viņa dzeja dzīvos daudzās populārās dziesmās un lieki piebilst, ka saldenieka lepojas ar savu novadnieku un dzejnieku 80 gadu jubilejā sarīkojuši svētkus ikvienam interesentam. Tā Saldus muzejā izveidot izstāde bezgalīga atgriešanās, tā veidota divās daļās. Vienā par jubilāra personību stāsta viņam piederējušas lietas, apģērbs, mēbeles, grāmatas, sadzīves priekšmeti. Otrā ar dzejoļiem, fotogrāfijām un dokumentiem atklāts Māra bērnības un jaunības laiks, kas saistās ar Saldu un tā apkārtni. Izstādi gatavojot, es lasīju Māra Čaklā dzeju. Tas nebija viegli, un es atradu daudz, aptuveni 55 dzejoļi, kuros Māris Čaklais stāsta par savu dzīvi, par savu bērnību un jaunību, tieši par piedzīvoto. Tas sasaucas kopā arī ar viņa atmiņām. Bez maz vai varēja tā salikt dzejoli kopā ar viņa atmiņu stāstījumu un izveidojās šī dzīves aina, ļoti saprotam, kā viņš ir dzīvojis. Māra Čaklā jubilejas zīmē dzīvoja un elpoja visa pilsēta. Ikdienu atdzīvojās kāds no viņa dzejoļiem vides objektā, performancē un gaismas spēlē vēlā vakara stundā. Un te varēja teju vai pieskarties dziesmām ar viņa vārdiem. Četri balti krekli, viņa dejoja vienu vasaru, dziesma par karuseli, dzeguzis balss, dziesmiņa par Napoleonu un Usniga sniedziņš balts. Savukārt Saldus saule, kas kļūst par pilsētas himnu, kopā ar cilvēku nestām puķēm iedzīvojās ziedu paklājā. Man bija svarīgi parādīt arī jaunajai paaudzei, kas ir Māris Čaklais. Lai viņiem tas neasociējas tikai ar plāksnīti pie strūklakas, bet viņi saprot, un fonā skan visu laiku melodijas ar viņa vārdiem. Vienā vai vairākās? Es domāju, ka viņš to starī. Šito starī? Es īstenībā arī nezināju, ka viņš sarakstīs tik daudz labas dziesmas, zināmas dziesmas. Es lasot un skatoties, lai tiešām tas ir Māris Čaklais. Es esmu ļoti pārsteigta un patīkam pārsteigta, jo pirmo reizi Saldu Ticu centrs rīko nedēļas garumā šos pasākumus. Izstāde bezgalīga atgriešanās Saldus muzejā būs apskatāma līdz 19. jūlijam. Ieva Benefelde, Anna Bilbāna, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.